Šodien bija uzdevums vairāk uz slidošanu. Tie bija 2012. 13. gadā dzimušie. U9, jā. Nu, pārsvarā bija slidošanas vingrinājumi. Un beigās 15 minūtes uzspēlējām. Nāk bērni, visi sadalīti ir tā par 10 un 10, katram trenerim par 10 bērniem. Un visas komandas ir nokomplektētas pilnīgi. Bet sevišķi vēl šitādā laiciņā, kad tā ārā saulī, tad, kad bija tas lielais augstums, tad višķiņ tā augstāk bija, bet nu, tā padām visi nāc, neviens galvenais ir tā, neviens neslimojas.